Režisora Vladislava Nastavševa izvēle iestudēt savu vienaudžu krievu autoru Sergeju Uhanovu stāstu krājumu Melnā spērma nav nejauša. Reāliem stāstiem iz dzīves režisors savās izrādēs pievērsies jau agrāk. Veidojot iestudējumu, režisora mudinājusi Uhanovu stāstu emocionalitāte un personiskums. Tie stāsti runā par neērtām tēmām, vai ne? Par kurām nav pieņemts runāt. Un viņas ir brīžiem neķītras, brīžiem neomulīgas, neērtas tās tēmas un līdz ar to ļoti sāpīgas. Un skaidrs, ka tad par to arī jātaisa, jo teātrim tomēr jābūt, tā kā jāprot atrast tos sāpīgākus punktus un tos arī, par tiem arī runāt ar cilvēkiem. Izrāda atspoguļo režisoru un stāstu autoru redzējumu par notiekošo Krievijā un jo īpaši autoru dzimtajā Sibīrijā pēcpadomju periodā. Tā stāsta par pēcpadomju sabiedrības domāšanu, uzvedību un neskaidrajām morāles normu robežām. Ir šis sabiedrības viedoklis par to, kas ir normāls, un šis ir tādā kontrastā ļoti ar to, kas ir normāls. Un arī attieksme ir tāda. Nu, nenormāli, bet reizēm pat cīniska, kas jā, būtu kādam no, nu, teiksim, tādā pieņemtā sabiedrībā, nu, būtu kaut kas ārprāts, ūžas. Bet, jā, bet viņš tā ļoti tieši atklāt un cīniskas to visu raugās un runā tālāk ar cilvēkiem. Režisora skatījumā pieaugšanas jautājums aktuāls arī Latvijas sabiedrībā, kas gribot negribot veidojusies padomju savienības laikā. Mēs meklējam atbildes uz tiem jautājumiem, kāpēc veidojās kaut kādas patoloģijas cilvēku psihē un kāpēc viņi izdara noziegumus vai kāpēc viņi ir tādi, kādi ir. Un par to, kā viņas pieņemt. Teiksim, vai nepieņemt. Vai nepieņemt, jā. Jā, piebilst, ka izrādēs kā necenzēta leksika un to neiesaka skatītājiem, kas jaunāki par 16 gadiem. Liene Laviņa, Alvas Balodas, Latvijas televīzija.